Labdien, jūs mājās! Ēterā raidījums Kuldīgas novada vēstis. Un šai reizē runāsim par diviem lieliskiem kultūras pasākumiem. Pirmais no tiem – pikniks pie Māras dīķa, bet otrs – mana ģitāra spēle vasarai, kas notiks Vārmē. Bet vispirms uz sarunu esmu aicinājusi Kuldīgas kultūras centra projektu vadītāju lielisko Kristu Karlsoni par pikniku pie Māras dīķa. Šeit pie Māras dīķa mēs aicinām kuldīdzniekus un pilsētas viesus sanākt kopā uz Kuldīgas vasaras pikniku. Un pikniks norisināsies sestdienā, sākums pulkstens 2 un līdz pat pulkstens 7. Būs iespēja baudīt Māras dīķa apkārtni, skaistu mūziku un cerams arī labu kompāniju, par ko pašiem jāparūpējās un jāuzaicina tie tuvākie, lai kopā piknikotu. Cilvēks pirmkārt sagaida jauka piknika atmosfēra. Būs iekārtotas, piemērotas piknikošanas vietas un arī teltis, kur patvērties no saules un no iespējams kādas lietus pilis. Un vēl mūs sagaida brīnišķīga muzikālā programma un pasākuma pašā sākumā īpaša programma arī bērniem. Pulkstens 2 sāksim mūsu pikniku ar radošās apvienības pasaku nams izrāde brīnumu meža piedzīvojumi. Vēlāk, tad, kad šī izrāde būs noslēgusies un sāksies jau cita koncertu programma, tad pasaku nama radošie būs sastopami arī dažādās atrakcijās bērniem. Tā kā bērniem būs ko darīt, kamēr bērni izmantos iespēju gan baudīt burbuļus, gan dažādi citādi aktīvi pavadīt laiku, tikmēr aicināsim pārējos apmeklētājus uz fantastisku koncertu programmu. Un koncertu programmā šajā reizē sagādāta tāda mūzika, kas noteikti veicina apetītu un labu garastāvokli. Un sastopamas būs tādas apvienības kā Māsas Leksdiņas, Zaļā galma kapela un noslēgumā arī Roberts Gobziņš un Rasnie Putni. Tā kā muzikālā programma pietiekoši daudzveidīga un katram būs iespēja ieraudzīt kaut ko tādu, kas viņu priecē visvairāk. Šoreiz tas pamatu uzsvars tomēr ir tas, ka šis nav koncerts, šis ir pikniks. Un uz pikniku mēs aicinām īpaši sagatavoties mūsu apmeklētājus. Un sagatavot līdzi nesamus dažādus piknika atribūtus, piknika grozus ar dažādiem gardumiem. Un izmēģinām dažādas jaunas receptes. Un tiekamies šeit pie Māras dīķa, bet tiem, kuriem piknika grozi nebūs paņēmušies līdzi, vai viņi ir aizņemti, vai atkal labprātāk izmanto laiku savādāk, nevis gatavo līdznesamu pārtiku, tiem būs arī bufete. Aicinam visus kuldīdzniekus doties uz Māras dīķi 15. augustā no pulkstens 2 un galvenokārt ņemt līdzi labu garastāvokli un labus draugus. Un pie Māras dīķa sagatavotajā piknikā nav ieejas maksa, bet, protams, ņemot vērā esošos ierobežojumus valstī, mēs kontrolēsim apmeklētāju skaitu un darīsim visu, lai mēs varētu kopā droši un jauki pavadīt laiku. Turpinājumā saruna ar Ilzi Jumiķi par pasākumu Mana ģitāra spēle vasarai. Mēs atkal atgriežamies šogad pie Mana ģitāra spēle vasarai, kas notiks 15. augustā. Uzsāksim mēs dienu pulkstens 2 dienā ar Vitāliju Jermolājo mirdzošo glāzenu teātri, kur piedalīsies pats mākslinieks arī, un būs radošā darbnīca, kur kopā veidosim lielu glāznu kopīgiem spēkiem. Pulkstens 3 sāksies koncertiņi, kur būs dažādi mākslinieki, gan skolēni, gan pieauguši cilvēki. Un pasākumā noslēgumā būs pulkstenis 8. Vakarā Rovenis Šellijs solo koncerts ar ģitāru cauri gadsimtiem. Diena ir sadalīta pa 2 parkiem, bet vienlaicīgi tā kā pasākumi nepārklāsies, kas līdz ar to ļaus apmeklēt visus pasākumus gan no sākuma līdz beigām. Būs arī radošās darbnīcas, kas ir, kur tiks veidot dažādi mūzikas instrumenti. Būs iespēja arī izbaudīt, kā ir mazliet pabūt ieraksts studijā, un līdz ar to varēs katrs ņemt savu mazu piemiņu līdz pēc tam elektroniskā formātā. Pēc pirmā gadā
pagājušā gada, kur es arī saņēmu balvu par gada debiju pasākumā. Īsmēs bija ļoti apmierināta ar pasākumu. Gribējās vairāk gan apmeklētājus, jo nav pasākums, ja nav apmeklētāji. Un tāpēc ceru, ka šogad piedalīsies un nāks un apmeklēs pasākumu, jo pasākums ir bez maksas. Un man pašai patika pasākums, un es ceru, ka to ievies kā igadēja tradīcija katru gadu. Tiekamies atkal augustu vidū, Vārmē pie ģitārspēles. Ģitārspēles izvēlējos tāpēc, ka man patīk īstenībā ļoti kā skan ģitāra. Gan no akustiskās, gan no bass ģitāras, gan no visos veidos. Īstenībā viņi ir fantastisks instruments. Pati instrumentu šo nespēlēju, varbūt ar laiku iemācīšos, bet viņai skanējums ir vienkārši fantastisks, kas man arī uzrunā. Es labprāt varētu klausīties viņu dienām. Un tāpēc arī tas instruments. Ja mēs runājam vēl par augusta pasākumiem, augustā mums ir paredzēts 29. augustā ir paredzēts Zaļumballes maratons, kur spēlēs grupa Brīvdiena un Artūrs Jauntēvs. Un mazliet vēlāk septembrī mēs jau uzņemam apgriezienu, atkal tiekamies rudens, Vārmes rudens gadas tirgu, kur šogad būs mazliet atkal savādāk nekā pagājušo gadu. Šogad mēs piedāvāsim roku laušanās cīņas, būs mazs ieskats viduslaikos, būs priekšnesums ar meiteni un zirgu un, protams, kapela lusta. Vārmes rudens gada tirgus ir plānots un notiksies 19. septembrī, kā parasti sestdienā, Vārmes Liepbirzī. Nu, lūk, šādi divi brīnišķīgi pasākumi nedēļas nogalē, viens Kuldīgā, otrs Vārmē. Jāteic, ka šie nebūtu nav vienīgie pasākumi, kas notiek Kuldīgas novadā šīs nedēļas nogalē. Par vairāk var uzzināt Kuldīgas novada mājaslapā kuldīga.lv. Bet jums, skatītāji, paldies par skatīšanos un tiksimies jau pēc nedēļas. Atā!